Tirdzniecības tīklos Rimi, Lidl un lielā daļā Lats veikalu depozīta kuponu atpračošana atkal ir pieejama. Atgādināšu, ka pēc tam, kad sistēmas nodrošinātājs piedzīvoja kiberuzbrukumu, daudzos veikalos ar tiem nevarēja norēķināties. Uzbrukumā cieta depozīta iepakojuma operātora Norvēģijas partneru uzņēmuma datu bāzes. Drošības procedūru dēļ nācās atslēgt daļu infrastruktūras. Līdz ar to cieta tie tirdzniecības tīkli, kas izmantoja šī uzņēmuma kuponu atpračošanas iespēju. Veikalu tīkli Rimi un Lidl neizmanto šo konkrēto pakalpojumu, tāpēc tie netika traucēti vispār. Šobrīd Tom tāda informācija nevienam, cik es zinu, neizpauž, ja, un arī šobrīd tas arī nav zināms. Es domāju, ka visa galvenā prioritāte ir pakalpojuma atjaunošana, nu, un savukārt tas, cik es lasu no publiskiem avotiem, tad, protams, ir informēts arī tiesības sargājušās iestādes attiecīgajā valstī, no kuras jau tad tālāk paralēli notiek dara savu darbu un izmeklē cēloņus, ja, un iespējamos avotus, no kurienes varētu būt šis uzbrukums nācis. Kuponu atpračošana traucēta arī Lietuvā, Igaunijā un Skandināvijas valstīs visiem tiem tirgotājiem, kuri izmanto konkrēto atpračošanas pakalpojumu. Taču nodot tārunu par to saņemt kuponu joprojām ir iespējams visos tarumātos un kuponu atpračot varēs arī vēlāk. Tā termiņš ir vismaz viens gads.